Un pavasarī mūsu skolā ir tradicionālais konkurss Popiela! Arī dziesmā manai paudzei! Bet tas jau nebūtu konkurss, ja nebūtu kas? Žūrijas! Žūrijas! Un tātad! Šodien žūrijā! Aina! Tad šoreiz žūrijā ir dažādu paaudžu cilvēki. Padziedātās dziesmas. Pacel savu punktu skaitu un nosauks. Tātad vērtēs 10 baļu sistēmā. No 1 līdz 10. Tā kā tagad ir pavasaris, kur visa daba sāk pārsties. Tad arī pie mums šoreiz atlikuši divi pavasara zaķi, kas mums palīdzēs visu šo konkursu. Lāci, tu dikti krāci! Priešu galvīgojā! Thank you.
Nu, ko tu teiksi par modēm? Un kodēm? Par modēm? Bet par kodēm? Ā, par modēm! Ja mode liks, tad ģērbsies pliks! Я дзиво узманаю, но не позвести, да хоть
Okay.
ko priecājies? Kāda kafija? Kafija, kafija! Viena vienīga mafija! Mafija! Now you
man nav. Ko tu dabūji? Jā, jā, pa. Es tev padarīt! Atzīstu veikalu Dressman! Dressman! A, es cienu! Skatman! Kas bija tādi? Tu, Dressman, to! Scatman's World. I'm calling
tu viņu arī izdancināt tā kārtīgi. Izdancināt? Suns! Sūrnin, jā, suns, suns, tevi! Jā. A tu viņu izdancinēji, es tev prasu. Paskatīsimies. A, paskatīsimies tikai. Labi, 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 ej, ej, Thank you.
aizveru. Tu sapņo? Jā. Sapņoju? Ko tu redzi? Tu rozes redzi? Redzu! Visapkārt rozes! Es arī redzu. Vai, nebodīsimies dvar! Guļam! Šķietas toreiz bija sapnis, naktī pamostos un šķiet. Man visapkārt un pie logiem maniem, visur tikai rozes zied. Kādas tālās saņās dienās, radies tīrais skaistais zieds. Nemirstīgi gadiem pāri vēlu zemes rozes zied. Thank you.
ir ļaudis, tie rudzusēji un kviešusēji, bet nesēji. Kurisēji? Cukurgraudus. Un rokas tīs, kad galvu klāj, cik tas gan būtu jauki, ja blakus katrai krūzītei klāt liktu. Vienu vārdu. Ring, ring! Tāda vārds! Ring, ring! Es arī tagad zinu. Ring, ring! Ring, ring! See you.
vajag samācīties. Kur tad tu iemācījies tā? Es vakar disenē biju. Zaķa lūpa dīdžējs iemācīja. Šinā. Dīdžējs Bobo labāk māk. Kāds tur Bobo? Zaķa lūpa? Paskat. Zaķa lūpa. Dīdžējs Bobo. Nu, paskatīsimies. Paskatīsimies. Just keep on dancing.
out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. The scat man can do it, so can you. Everybody's saying that the scat man stutters, but doesn't ever stutter in his sins. But what you don't know, I'm gonna tell you right now that the stutter and the scat is the same thing. You are the scat man. Where's the scat man? I'm the scat man. Why should we be using any politician using any kind of cheat as easy as they could? The state of the condition insults my intuition, and it only makes me crazy and I'm hard like you. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. I'm the scat man. Still sleep with the saints and still weep with those things you call dead haven't yet had the chance to be born. I'm the scat man. Nobody.
bet meitenes, bet meitenes pēc tam. Bet kur ir mana līdmašīna? Mēs esam eklēs,
Thank you.
nepaķiteli, labas zeķītes. Šī sieva skaistums tās, ko lai nesakām. Bet no lauvākās puses labākās astrīs. Nav ļoti slikti, ja pieda sieva astrīs. Samērā slikti no lauvākās puses. Tik sievu šai laikā trejas vai vienā. Uz tādu jautājumu ar bildi vienkāršām. Ja es būtu sultāns, būtu neprecējies. Nav ļoti slikti, ja sievas vispār nav. Samērā labi no visām pusēm. Sinās apses, kur no vosoliem būdīja, apirst lapotenē. Uz moras zaļķi pusmokviņā, un divainus vārdus viņi dūvoja turkā.
dong a ding dong. We're doing the party on the all night long. Ding a dong a ding a dong a ding a dong a ding dong. We're doing the party on the all night long. Let's go and be free, as free as can be. I'll do you and then. Pagājums.